Pagājušajā rudenī valsti pāršalca neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta ziņa par ārkārtas medicīnisko situāciju dienesta Rīgas reģionālajā centrā, jo mediķu trūkuma dēļ radās draudi nespēt operatīvi reaģēt uz dzīvībai kritiskiem izsaukumiem. Dienestam bija jāpāriet uz darbu ārkārtas režīmā. Bija jāpieņem jauni lēmumi un risinājumi, lai situāciju stabilizētu. Katra krīze tā ir pārmaiņu iespēja, un teiksim, mana loma bija to saskatīt, jo tas, ka ir nepieciešams pārmaiņas, to jau tā kā dienestā visi cilvēki zināja. Vadītājs pēc būtības ir līdzinās tādam virves dejotājam, kuram jāmāk lietas vairāk vai mazāk stabilizēt. Jo jāizdara trīs lietas, jāsasniedz mērķis, jāizdara tas nevis ar savām, bet ar savu darbinieku rokām. Un tādā veidā, lai darbinieki un vadītājs pats būtu puslīdz apmierināti. Es teiktu, ka Lienai tas izdodas. Viennozīmīgi šī rīcība bija no cilvēciskā viedokļa ļoti, ļoti drosmīga. Otrs aspekts – viņa ir iemantojusi personāla uzticību. Un ar šo faktu, ar šo rīcību, viņa bija parādījusi, ka darbinieks, es esmu ar tevi, es esmu tavā pusē. Sarežģītajā situācijā Liena Cipule panāca dienesta sagrupēšanos, uzstādot konkrētus mērķus tā attīstībā. Ņemot talkā pasaules pieredzi, tika ieviests arī pilotprojekts, kad divu mediķu brigāde bez atsevišķa autovadītāja dodas izsaukumā. Gājām, riskējām, pamēģinājām un iepatikās. Un tagad neviens no kolēģiem nevēlas atteikties no šīs domas. Tas, ko es šajā visā ieguvu visvairāk priekš sevis, ir tā komandas sajūta. Un es domāju, ka tas bija arī tas, ko ieguva darbinieki.